Re, viss ēters ir te! Jā, un Vācijas politiķi šajās dienās ir sacījuši, ka koalīcijas sarunas visticamāk būs garas un spraigas, taču viņi solījuši mēģināt censties darīt visu, lai vienošanos par nākamo koalīciju panāktu vismaz līdz Ziemassvētkiem. Un tātad pat labam reālākais scenārijs šķiet tā sauktā Luksafora koalīcija – sociāldemokrāti, liberālā partija, brīvie demokrāti un zaļie. Un kanclēra amatā sociāldemokrāta partijas vadītājs Olafs Šolts. Un, lai uzzinātu vairāk, mēs pat labi neesam sazinājušies ar mūsu kolēģi Ilze Naglu, kura atrodas Berlīnē. Sveiki, Ilze! Sveiki, kolēģi! Sveicināti skatītāji! Ilze, ko tad Berlīnē dzird runājam? Kāds Šolts varētu būt kā Vācijas kanclers un ko tas gal galā nozīmētu pārējai Eiropai? Par koalīcijas sarunu sākšanu ir tikko paziņojusi Brīvo demokrātu partija. Viņi tiek uzskatīti par tādiem kā karaļa iecēlējiem, jo viņiem tiešām ir šobrīd ļoti svarīga pozīcija. Viņi vispirms runās ar Zaļo partiju, ar kuriem viņiem ir vislielākās atšķirības, un tad visticamāk būs gatavi kopā ar sociāldemokrātiem veidot valdību. Un šeit, runājot ar ekspertiem Berlīnē un arī lasot Vācijas avīžu prognozes, sociāldemokrātu partijas līderis Olafs Šolts, kā jau tu minēji, tiek uzskatīts par nākamo kancleru. Bet neviens gan neprognozēja, ka viņš ātri un viegli tiks pie šī krēsla. Koalīcijas sarunas gaidāmas mokošas, un lūk ieskatam, kas tad ir Olafs Šolts un ko no viņa varam sagaidīt. 63 gadus vecais Olafs Šolts ir pieredzējis politiķis. Viņš ir bijis Hamburgas mērs, dažādās Merkeles valdībās bijis gan labklājības ministrs, gan pēdējā finanšu ministrs. Un šajā amatā viņš pandēmijas laikā vadījis visai dāsnu atbalstu Vācijas ekonomikai un arī palīdzējis sagatavot lēmumu par Eiropas Savienības ekonomikas atvesaļošanas fonda izveidi pagājušajā gadā. Olafs Šolts ir pieredzējis vairākus skandālus arī priekšvēlēšanu laikā, taču tas viņa uzticamība vēlētāja acīs nav pārāk iedragājis, viņš pat nodēvēs par Teflona Šolcu. Taču sava mazliet robotveidīgā, automātveidīgā stila dēļ iesaukts arī par Šolcomātu. Es domāju, tas attiecas uz viņa ļoti sauso, racionalizējošo un mēreno uzstāšanās stilu uz skatuves un intervijās. Viņš runā diezgan lēni, ļoti reti, kad viņa sejā redzams kādas emocijas, kad viņš atbild. Un viņš parasti zina visus skaitļus un detaļas. No Olafa Šolca pārsteidzīgus vai emocionālus lēmumus nevar sagaidīt. Viņš šajā ziņā būs līdzīgāks Angelai Merkelei. Taču koalīcija, kuru viņš varētu vadīt, uzliks viņa rīcībai papildu spiedienu. Merkeles piegājiens raft kompromisu ar visām 27 dalībvalstīm par katru cenu tiks aizvietots ar virzīšanos uz priekšu ātrāk. Klimats, modernizācija un digitalizācija būs potenciāli Šolts vadītās koalīcijas galvenie stūrakmeņi. Un tas ietekmēs arī to, kā Vācija izturēsies Eiropas līmenī. Būs sadaļas Vācijas politika attiecībā uz Eiropu, kas mainīsies. Zaļā un klimata politika noteikti būs viena no tām. Arī likuma varas jautājums būs augsta nākamās Vācijas valdības dienas kārtībā, it īpaši attiecībā uz Ungāriju un Poliju. Un arī, lai atrastu kopīgu pamatu ar ASV prezidentu Džo Baidenu, kas demokrātiju ir uzlicis augstu savā prioritāšu sarakstā. Tāds, lūk, varētu būt Eiropas lielākās ekonomikas Vācijas vadītājs. Bet kamēr Vācijas jaunā valdība vēl tikai top, Angela Merkele turpinās vadīt Vācijas. Tad citu, ko Merkele darīs pēc kanclera amata, tas vēl nav zināms. Viņa kādā intervijā teikusi, ka atpūtīsies un lasīs grāmatas un tikai tad domās, ko darīt. Bet nu, šo brīdi varbūt jāpagaida vēl pāris nedēļas vai pat, kā jūs minējāt, līdz Ziemassvētkiem. Tādas prognozes šeit izskan. Kolēģi? Jā, nu sakosim līdz, kā vedīsies koalīcijas veidošanas sarunas Berlīnē, tieši rēdē no Berlīnas tā bija mūsu korespondenti Ilze Nagla. Ilze, paldies tev par šīm ziņām.